Cristo, ¿sabes? Tepat, tepat. Coco Forever, estoy dormido, no, no. Ten nějaké průvozy, kde se tak nemůžeš tak dělat. Ne, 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 ne. Je to náš hlava, a už spíš ty hlava. Tak je to krajší, už to je krajší. Já si kam jiné. Teď já to strain, ty. To bys strain. To bys strain. No jo, spíš. Na ten kvíš lejtaj. Ne, to je tak. Tuák, tuák, píš, vítáte. Je, post. Já jsem tuák, post. Tebe, co nesem, ne? Totál mám post. Já mám jenom lejt spadán, tak tady dost dobře. Ááá, to je dražší však, píš, no. Jééé. Lejem, lejem, lejem. Lejem, lejem, lejem. Ne, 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 to je med, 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 uzlec privátu. Nu, davai, davai, kas viņam tur notiek? Let's go! Tepat. Zóna tolša? Ne, až bez tolša. Vyskrej, to asi slabo, ja? Jo. Kurauša byl grib. Je slabo posnec. No da, jest tak grejsa. Dím shot je to rinčan. Mám si normál pitnárik, pitnárik vác. No, soudík.
45. Labs. Malac jī. Jī? Es to zinu, tā likās. Labi. Kur ņem zonā cilvēks? Cilvēki, ar ko lakas skriem bilam virsū. Tur nevarē, es jau tā gaidu ir tik ilgi. Nemīs par to 45, ej uz tur, pofig. Atstāj 45. Jā, tāpēc atstāj 45, pofig. Pārskrēj. Nesamainījās jūs atkal tur uz 45. Es nesamainījās, bet nenoreaģēju, nebija skrīns. Nu jā, tāpēc bija jāsat cilvēks. Jā, mēs jau sēdz ārā. Vienīgais palik. Tu nesēdz ārā. Es sēdzu 45. Un tad jūs sakās ir divatā sēdēju 45. Mums ir stūrs un 45. Lūkās. Jau reikšu stāv iekšā uz sodī. Jā, davai. Tas nevar mēst. Tev baig atbalsts no tevi. Jā, kā ir. Nē, uz to pašu valu, nu. Jā, nē, kāpēc? Nē, nē. Nevar atlaist pārāk daudz.
Vispār nevajag atlaist. Es toreiz... Bet es vispār aģikam devu un nevar iedot pats stulbakais. Negribēju es tev dos, nezinu. Es varu 45 ņemt kasīt, ja tu gribi stūri. Tur jau ne tas, tur vienkārši, ai. Nu bļā, nu priekš kam, nu bļā viens. Un tik nāk viens otram palīgi jau tam bumbu. Paliec, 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 paliec. Lē, ok. Jā, iekrit. Sūdīgi atlaid, bet divi kā svētīt ar otrā pusē. Jau fiksēs, esat okay. Pils malīgs, ne? Tur uz vienkārši uz brīdi man ir divi. Labdien, mēs uzbrukumā. Simt procentu. Kā es esi pa keču, bļē? Nu, ja tev vēl 33%, nu viņš vecīt uz sodu. Ai, es nesaprotu šito. Nē, nē, kapā, kapā. Izmet brīvus, tas uz sodu palec savas 33%. Labi.
Atnāc, labi. Elvien. Es varu, kas ir? Es redzēju, ka tev ir stūri, tāpēc mainīju. Es tieši tā kā mēģināju ar ārā krīziet. Pēc tam sapratu. Otra puse, agai nāk, paliec. No. Labi, uz otru pusi otās pats iekrīt. Pilnīgs full vaitas. Tā man bomba. Otra puse, ok, labi, nē. Blēt. Vēlo to garojas laiku. Es gribēju pārskietēju. Es saprotu. Paspēj tas priekšā ieskrīt. Tas pelnieks bija priekšā. Tas var uzmest. Nē. Negaidi no manim brošanu. Mēģinās, jā. Tur ir ko ielikt kāsīts. Kā tas nav kāsīts? Divu garmatainie es neaizšķiru viņus. Kurš tev otrs ir? Tam ir arī garmati, tikai viņam ir. Nu jā, bet garmatai. Blē, nu netiek karām, blē, nu zai balštais sūt. Nav. Šau tev beitoju, pagad. Kas ir? Maps tā. Jā, redzēju tieši Devu. Es jau sapratu, ka tu Devu kas soci. Es vienā pusē pārējie. Mājā. Buši. Labi. Atkal nav. Ak, tu bļēķi nedabūji arī. Malku. Metīs. Nebūs. Nē, bļēķi, kā var tad dabūt? Jā, mēs te pa daudz esam. Blē, nu man tev jārubās pa to skrīnu vienam pašam navagam, blē, apkārt. Nu, es trijatā vienā pusē, es redzam divus. Labs. Neku tagad atkal. Augšā. Jā. Ā, pārslēdz. Nē.
Pamats. Aizigris stūv, es 45 paliks, es mūšu brīvs būs. Jā, bijuši respektē, tagad nāk klāt. Nu, īsti nenāca, daļai. Ai, my bad. Fuck. Tā skait. O, tad tam tie skrīni tur ir, bet davī. Kāds dabūs? Nē, pārēt, nē. Brā, labi, šitās kaut kāds mazais. Tur mēs raģīgi bišu kapju, kaut ko, ne? Oi! Es jau gribēju kaut ko teikt, bet nu labi. Jomajā! Bišu sagāj. Tuvāk, ej. Paļau. Labi. Sorry, kļaķi, es tev vairāk iztrauzu, nekā kaut ko palīdzi. Lietas kaut ko. Es jau tev gribu uzlikt bloku, bet es tev nevaru nostāties nekādīgi. Ā, izmūk, tad nevaru sēt, kur gribu. Garo, skatās, garo. Palīdz, pēc tam nāc šajā. Tās. Sots pa ko? Stāvē vienkārši. Divi kāti šai disrespektful, bļē. Ai. Labs, mēs to nav vienkārā. Pēc viņiem. Palīdz pie skrīņa, palīdz, un tad, kad viņš iet iekšā, tam ainam ir. Man tu to vai Kris? Nē, vēlam. Uz to skrīņu tu palīdz viņu tur. Nē. Egrē, kā kaut palīdz pie skrīņa, tu mainamies, ka ieskaini garais. Nu pazūd tajā skrīnā, kad dirstā. Paliec vienā pusē viņu. Es gāju, es jau mēģinu neuzķerties, bet viņš visu laiku uzķerās no oka. Mēs tos pašus strātus, ko viņi zinie. Lūris, kā? Labs. Ej, tu dīvi. Nu nevar ņemt uz neitrālu bumbas, ar timeouts, nu. Viņi jau zina visu gājienu.
Tas ir dansotājs kaut kāds, mēģinot pusi vēl. Labi. Nice. Labi, ka izgāja tā pasi. Likas tā bīstā. Nē, kuram, kuram? Nē, tur smūka sanāca. Nu. Nē, es negaidīju arī tās biespēles ar sudaru. Ops. Piks, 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 ej pie pik. Mainu mēs. Turis, turis, turis. Ej, tad ir. Labi, piegāj. Nav atsargīt. Ah, mērķis pietur bumbi. Nu, blē, nu, sorry. Nu, kas tas ir? Nu, kāpēc? Ai, miskasti. Kaut ko. Es man brīvs, lai izskatās. Pa! Stūris, paņem. Nu, bļēķi, kāpēc nedabūju? Es lieku fietu stūri. Nē, pārēc, sāliek pa vietu. Paliec augšā, manis, paliec augšā. Labi. Labi izmātē, Džeki. Nekās ir stūri, es palicu 45. Nice. Aizbraukos, jāzina, kur ir, kuram zona savādāk bardaksī. Tad apmaldāšu ir tā. Nice. Pats. Paliek vienkārši pie. Tempus, jā, es tā kā nespatē biju, ja tajā pusē es tad... Tanāk mēs tad double team vairāk taisam. Nice. Bai man, man. Palīdz, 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 palīdz. No tā pusē vienkārši. Nāc reģiks. Es aizies uz 45. Labs sods, labi. Nākošā būs, man liekas. Turis? Alīs pie vēl, ā. Labs. Nice, Raģik. Oj, kā tas tu skrīno to. Man te divi sedzi, jūs tur kaut kur jābūt ir pabrīvā. Nē, tā es tie gumī. Netīrs! Jā! Netīrs! Veci, visi galvenais, 8 sekundes. Es... Wow. 12. 12.0, 13.0. Kāpēc viņi... Kas tas tagad ir jau? Kā uz turnīru? Kā tu protokolu var uztaisīt uz šitādu spēli? Tāds bija es jau.
tāpēc, ka viņi bija laikam pārliecinātie ļoti. Nu, viņiem bija 13-15-0, viņiem bija. 13-0, jā, laikam bija. Baig pārliecinātie, un tagad nevar to sagremot. Nu, bet tā vienmēr ir bijis, ka Ventspils viņus viņi... Bet bija labs spēle, iznībā. Pat tā nav bijis. Normāli tracīši viņi bija. Nu, pat mazaļas kaut ko. Tur raksta kaut kāds Jānis, man liekas. Ko mēs mieres metam, jā? Raģik, Raģik negrib ar trešu overalliem paspēlēt. Raģik. Raģiks vispār kaut ko teica spēles laikā? Nā. Viņš pazada vienkārši. Man atzirdat? Nē, mēs to nedzirdējam vispār. Pizdec, man miks galvēs, ka ieslēgts. Man tagad, īstenībā arī tagad sācis gļukot, kad visu laiku tā kā neiet, tā kā vajag pārķi, un tā kā izrūdīt kulti. Es domāju, ka viņš apvainojies īstenībā. Man likās, ka viņam ir atskaņa, ka viņš izrūdīja vienkārši dēļ tās atskaņas. Jā, es arī domāju, vai nu kaut ko viņam kāds, vai nu kāds kaut ko pateica, ka viņš negrib runāt vairāk. Nē, viņi jau, ka jau viņi spēlē, tie jau viņi bija labi, viņi jau galīgi atlaid vīvi beigās. Mums tāds momentum, viņš labs uzgāja, padalās plīts. Nu, viņi galīgi sūdīgi jau nebija. Es vienkārši nesanāca mums visu laiku puses sadalīt, ja uztierās skrīni lietam mazajam parazītam. Viņiem jau varēja redzēt, ka viņiem uzrakstīju, vispār nekāds es uzrakstīju, finishings nav. Es uzrakstīju, kāpēc jūs ķipa šito te izgājāt? Ķipa, lai boostus nepakāstu, es saku, bet tad mēs neredz scoreboard. Kā nepakāžu būs, tāpat pakāžu būsus. Jā, ja paiet, man liekas, pāri puslaikam, tad apšu, man liekas, kaut kāds ir laiks pirms. Es šitā mēģinu, es arī mēģināju tā saglabāt, bet viņš jau es tā nesaglabāt. A tev bija bildi kaut kādi, jā? Cilvēki tā kvitoja, jo viņi negribēja overall papist, man liekas. Stabil. Vai tu papišai? Es dzirdēju, ka tipa, ja tu izkvito, tad to nenodien. Jā, nu tad. Neklausās mani. Pa to es nezinu, ja noņem. Pēc neko nesu. Tā ir labi vienojā. Man ir 2.90 komandā. Vo, čista. Man 3 defa badge vienkārši ir. Man badge ir galīgi. Ne, man aizsardzībā ir man... Aizsardzība gan ir izmaksot un pārējo nav. Man aizsardzība ir Intimidators Hall of Fame, Rebound Chasers Hall of Fame un tas tur Rim Protectors. Bet kur tā tik mīgs, ne? Būs padirst, viņa nākārīt. Nu, tādam spēlēm jau var arī būs pakārīt. Man jau, ka beigās vienkārši viens izkvitoja un tā visi pārējo arī. Nu, ko mieras tam etam, ja vīr? Jā. Jā. Ārē, ko tas viens pats skrīn iemet iekšā. Kāds vībējums atceras? Es tev aizsūtīju. Ā, labs. Ir kaut kāds šitas te mājaslapa viņam? Kaut kāds, bet baigi beidīgā. Tur tas viens tāds pusīkais taisa. Tad viens vairs nenāks mums priti šodien. Nu, nevam, tie paši jau grib. Bet, nu, turnīrs jau beidzas, tad jau viens spēlē, vai ne? Es domāju, ka nav, es domāju, ka vairāks. Es rītā uzzināšu, uzjautāšu tam visu. Labi, Džek, es ņem vīlu. Tu visi, jā? Jā, jā, mums mieras. Dodam tātai nākiem kāt, nu, ko citu. Es kaut ko paēdīs, moši tad aptīsies, bet nu es domāju, ka moši rītdien vienkārši. Kā nekāpēc vairāk? Laicīgi. Tievē jāpievērš uzmanību, zin kā. Bļai, tikko pats piedāvāji. Juk jau ātris jau pierunāja. Kamēr tu atbildēji, tikmēr tu par durviem iegāji iekšē. Tik vispār likās ar šo spēlētāju. Kas? Viņš vienu pušķi klači ielika.
Nu, blē, 90 euros, viņš 3 beģus tikai defa, blē. Bet, pohoj. Vien to pušķi, cik tu tur iegrīni, vai? Rebos vinnē tev pie dirs. Tu tro... Nā, bet es tev tur vēlāk mašu raģiku uzrakstīšu. Davai, davai. Davai. Jā? Bet tu drošāk jūties, ka tu var, ka tu var, ka tu var likt no perimetra, to nav iekšā tā. Jā, kas var uzmest to trūlu. Cīkiem arī tas varētu. Cīkiem jā, viņš tur kā viņam to centru tur noņemt.